Arī vaivariņu sētā bija atnākušas sērst bēdas. Viņas te ciemojās jau no tās dienas, kad jaunais saimnieks bija pašā siena laikā, nometis pļavā izskapti un aizgājis Berķa zēniem līdzi. Šis nesot vēl samaksājis kungiem veco renti, viņš teica atvadīdamies. Un tagad latvieši maksāšot kungiem to veco un jauno renti visi reizē. Pēc ēsim vai lodis to Jānīts slāgā neatcerējās. Viņš bija apķēries tētiņam ap zābaku un lūdzi ņemt viņu līdzi, domādams, ka tas taisās iet aplūkot tālo meža pļau, kur bija tik daudz pīpeņu un kameņu medus smaržas pilni visi ceri. Bet tētis smaigi noglāstīja viņu gaišo galviņu, vēlreiz piekodināja klausīt vectēvam un mātei, izvilka no rīs jumta šauteni, kura tur bija glabājusies paslēpta salmos jau 2 gadus, pārmeta to par pleciem un pazūda aiz rīs stūra, gar kuru kā dzeltena josta aizvijās lielceļš. Māte palika sēts vidū raudādama. Arī vectēvam ar pīpes piebāšanu negribēja lāgā veikties, drebēja rokas. Un acīs, kā kodīgi pirds dūmi, bija sakāpis savāds sūrums. Tad atnāca vēsts, ka vāci esot sakauti un latvieši jau ieņēmuši Rīgu. Mājinieki sāka gaidīt saimnieku pārnākam, bet nevarēja sagaidīt. Jāniša tēvs atlaida grāmatu, ka šiem esot jāiet jaunos karos uz Kurzemi, un tad vēl iztriekšot tos sarkanos spokaiņus no Rēzeknes un Daugavpils, tikai tad šis tikšot uz mājām atpakaļ. Vaivariņu ļaužu sirdis atkal pagura gaidās. Naktīs uzmodies no miega, Jānītis pieglauzdamies pie mātes vaiga, juta, ka tas ir slapš no asarām. Arī no vectēvu gultas puses bija dzirdama vienotra smaga nopūta. Uz vedeklas vaicājumu, kāpēc vecajam tēvam nenākot miegs, viņš kā negribēdams atrūca, esot jau izgulējies. Bet Gailis vēl nebija dziedājis pirmo reizi, un bezgal tāls likās saules lēkts. Aizgāja rudens ar viņa lietu un skarbo vēju, kurš naktī žēli gaudoja skurstenī un klabināja logu slēģis, bet tētis nenāca mājās. Gaisā sāka lidot sniega pūkas, sasala purvi, aizsala tērces un paltis un baisi ķērca vārnu bari. Cik reižu Jānīts nebija tecējis aiz rīs stūra klausīties vai nedzirdēs iedunamies uz sasalušās lielceļa grants tēva vingros strēlnieku kauju gaitās iztaigājušos soļus, bet tētis nerādījās. Un arī vecais pakans, kurš mēdzīgi vakarus sēdēt uz lielceļa un vērot viņa lentu, kura ievijās silā, nevarēja sagaidīt savu saimnieku pārnākam. Mātes gaita bija kļūsi gausāka. Tad kādā pievakarē viņa sāka ar vectēvu sačukstēties, un vecajam vīram drebēja rokas, kad tas jūdze ilgsīs melno ķēvīti. Jānīti to vakar apguldīja vecās līzes gultā, un vienam, lai nebūtu baila, nometa turpat blakus gultai ratu maišeli priekš pakana. Līze aizgāja uz saimnieku galu. Rīta ausmā tā priecīgi modināja Jānīti un teica, ka nu pat bijusi tāda laba viešņa, atnesusi Jānišam maz māsiņu, upītē zem tilta esot noķērusi. Atkal gāja diena pēc dienas, māte jau bija piecēlsies no gultas un auklēja Jānišu māsiņu, bet tētis nerādījās un arī nelaida ziņu. Tikai naktīs, kad blāvoja mēnesnīca, varēja dzirdēt uz Rīgas puses tādu savādu dunoņu, un pakans gaudoja aiz rīs stūra kā nelabu paredzēdams. Tad vectēvs saposās braukt uz Rīgu. Tas bija jau turpat pirms Ziemassvētkiem.
iešot pie kara kungiem žāloties. Šā dēls esot aizgājis karā no laba prāta, valtā biļete visbijusi, un tagad netiekot uz mājām sievas un bērnu apraudzīt. Aizbrauca vectēvs un pazuda kā ūdenī iekritis. Veselas 8 dienas. Tikai pašā Ziemassvētku sestdienā ieradās atkal mājās. Viens pats bez dēla. Uz mājinieku vaicājumiem sākumā tikai atmet ar roku, bet tad pamazām atkusa viņa īgnums. Un vakarā, ēdot vakariņās svētku plāceņus un dzerot alu, ko māte bija darījusi tēvu gaidīdama, vectēvs sāka stāstīt. Bijis štābā pie tiem kara virsniekiem. Sūtījuši šo no vienas kancelējas uz otru, tur prasījuši prapusku, tur prašēņiju, beidzot piekļuvis pie paša lielā ģenerāļa. Bijis tāds pajauns, bet laipns kungs, ne bārzdas, ne ūsu ar divām zelta pogām uz svārku apkaklis. Lūdzis apsēsties lai, un vectēvs tam izsūdzējis savas bēdas. Tā un tā dēls atkal aizgājis karā jau ap Jāņu dienu, nelaižot vairs nekādas ziņas, un tagad vedeklai esot atskrējusi maza meitiņa. Lai atlaižot Pēteri kaut vai uz vienu nedēļu ciemos, gan jau tad atkal iešot tiem prūšiem vai sarkaniem virsū kā zvērs, vai ta par velti viņa Pēterim esot vēl ķeizara dots tas jūra krusts. Tas lielākais ievaicājies, kādā īsti pulkā dienot Jānīša tēvs, un dabūjis dzirdēt tikai noplātījis rokas. Tas pulks tagad esot pie prūšu robežām, un uz turieni grūti aizlaist ziņu. Arī ar tiem prūšiem vēl varot iet karšvaļā, un šim tagad esot vajadzīgs katrs karavīrs. Lai vectēvs braucot vien mājās un lūdzot Dievu par savu dēlu, gan jau izciemošoties, kad sadarēšot mierus. Vectēvs beidzis stāstīt, sirdīgi nospļāvās un sāka rīkoties ap tabaka smaku. Māte klusi raudāja, sāka raudāt arī mazā māsiņa. Jānītis sēdēja uz mūrīšu pieplecis pie vectēva sāniem. Istabā smaržoja pēc alus un svaigiem plāciņiem. Tagad tos apēdīs bez tētes. Jānītis nobēdājies domāju. Bet tas ģenerālis tak bija teicis vectēvam, lai lūdz Dievu par tēti kara laukā. Arī māte bija Jānīti mācījusi, ka Dieviņš spējot visu un bez viņa ziņas ne mats nekrītot no galvas. Tātad Dieviņš spēja daudz vairāk nekā visi lielie karakungi. Ja pats lielais ģenerālis nevar tēt atlaist uz mājām ciemos, tad jādomā, Dieviņš to varētu gan, ja vien gribētu. Kad visi devās pie miera, Jānītis tagad gulēja vectēvu gultā. Viņš nogaitīja, kamēr vectēvu sāka krākt, pārvilka segas stūri pāri galvai, pārmet krustu, kā bija redzējis darot veco Līzi pērkone negaisā, un sāka lūgt Dievu. Mīļo Dieviņ, atlai tēti pa Ziemassvētkiem uz mājām. Esi nu gan tik labs un paklausi man šito reizīti. Es būšu ļoti rātns, nekad vairs neraustīšu inci aiz astas, katru rītu atnesīšu Līzei priekšķēķa žagarus un līdz lieldienām iemācīšos rakstīt. Nu dien pats redzēsi, Dieviņ, esi tik labs un atlai tēti ciemoties. Jānītim tik sirsnīgi lūdzot, sāka pietrūkt elpas, un viņš izbāza galvu no segas apakšas. Līze bija piemirsusi aiztaisīt slēģus, un pa logu lija istabā mēnesnīca, zīmēdam uz deķa un grīdas spocīgas ēnas. Jānītis piecēlās gultā sēdus un paskatījās pagalmā. Arī pagalms bija pilns ēnu, un noledojušie kailie liepu zari vizēja kā sudraps. Gar debesīm steidzās mākoņu pulki, un pa ledaino zemi tiem skrēja līdz viņu drebošais atspīdums. Mēness rētainā seja likās barga un draudoša, un niknas izskatījās arī tas mēness, kurš mirdzēja uz pagalma ledus. Dienā pagalmu vēl bija klājusi bieza sniega kārta. Jānišam palika savāda sirdi, un viņš jau gribēja līst atpakaļ zem vectēva segas, bet tad kāda roka viegli aizskāra viņa plecu. Jānītis atskatījās, pie gultas galvgala stāvēja mazs vienā krekliņā terpies puisēns, bet aiz muguras tam kaut kas vizēja, bāls un sudrabots.
Kas tu tāds esi? Un kā tu iekļūji mūsu istabā? Jānīcis svešajiem stingri noprasīja. Es esmu tavs sargeņģelis, atteicis svešais puisēns. Un Jānīcis tagad redzēja, ka runātājam aiz muguras mirdzoši spārni. No tiem krita istabas tumsā savāda gaisma, klusa un maiga kā mēnesis stars. Bet svešais turpināja. Es dzirdēju, kā tu nu pat lūdzies. Diez cik prātīgi tā lūkšana jau nebija, bet tas nav no svara. Galvenais ir tas, lai cilvēka sargeņģelis viņa lūkšanu var saprast. Tad tā lieta ir tikpat kā darīta. Jānīšam tā kā sanāca dusmas. Vai tur atnācis cita mājā un tik lielīgs it kā pats jau būtu liels. Bet tad viņš atcerējās tēti. Atcerējās, ka svešais tak nav nekāds kaimiņu puika, bet eņģelis. Un vajadzēja tālāk. Vai tu vari atlaist manu tēti no kara uz mājām? Es pats nu gan ne, eņģelis atteica. Bet tie, kas ir par mani lielāki, tie gan... Ja gribi, es tevi pie viņiem aizvedīšu. Un Jānītis nedabūja neatjēgties, kad svešais jau bija to saņēmis aiz rokas un tie atradās pagalmā, kurš rāmi mirdzēja mēnes gaismas sudrabots. Tas savādi gan bija, nemaz nesala kājas, un mēnes dzeltenā seja, kuras atmirdzums gurdi vizēja lielās palts ledū pie akas, bija kļuvusi tā kā laipnāka, pilna smaidīgu grumbu un rievu. No būdes izskrēja pakans un pienāca gājējiem klātu, priecīgi smilkstēdams. Kā tad mēs nokļūsim pie tiem taviem lielajiem? Jānīts ievaicājās, ja tālu jāiet, tad es labāk iešu un apaušu pastāles. Te pat jau būs tās debesu treppes, eņģelis noteica, un Jānītis piepeši ieraudzīja no mēnes atspīduma ledus gālies ceļamies augšup. Zeltotas treppes! Ap tām mirdzēja dzeltena gaisma, un palsa migla laidās lejup, pamazām aizsegdama vaivariņu mājas un sniegainus tīrums, aiz kuriem cēlās melni egļas sīļi. Pasteiksimies, eņģelis Jānīti mudināja, arī tiem lielajiem tagad svētvakars, zini pats, kāda rīt liela diena. Steiksimies, citādi būs grūti viņus sadabūt rokā. Viņi sāka kāpt pa zeltotām trepēm. Pakans palika lejā un bēdīgs vēdināja asti. Tad zeme izzuda pavisam, un ap viņiem zaugodamas lija lejup mēnesnīcas paltis. Trepes palika arvien platākas, no augšas nāca lejup savāds mirdzums. Abās trepju pusēs stāvēja gaiši jaunekļi, liesmu zobeniem rokās, un aiz pleciem tiem vizēja spārni, kā pārslotas sniega kupenas. Augstāk un augstāk un nonāca pie varavīksnes vārtiem. Tur viņus saņēma vec sirmgalvis zelta atslēgu pie sāniem un laipnu seju. Peter eče Jānītis grib tikt pie lielajiem, lai laižot viņa tēti pa svētkiem ciemoties. Eņģelis ierunājās. Ak, tās jau laikam būs tas nākamais vaivariņu saimnieks, par Pēteri sauktais mēļoja. Nāc vien iekšā dēls, nebīsties, te jau nav tik bargi kungi, kā tur zemes virsū. Bet vai tev dēls prašēņija ir? Jānīts apjuka. Ko tu, Pēteri, jokojies? Eņģelis sāk rāties. Vai redzi, ka viņam jau turpat raudas klāt? Kāda tad šim tā prašēņija? Vēl jau nemāk rakstīt. Līdz lieldienām gan nodievojās iemācīties, ja vien mūsējie atlaidīšot viņa tēti uz mājām. Nu, tad jau jālaiž vien būs, Pēteris domīgs teica. Te jums būs prapuska, citādi tālu netiksiet. Ejiet tagad taisni, tad pa labi, pāri lielajai debesu pļavai, tad atkal pa kreisi, un tur tad jau laikam būs. Viņi gāja, kā sirmgalvis bija mācījis, un ap tiem sanēdami joņoja zvaigžņu pulki.
Tad viņi nonāca lielā zālē, no kuras griestiem lija zilgana gaisma. Pie galda zāles vidū sēdēja barga izskatu kungs, tērpies spožā mundierī, zelta kņopēm un daudzām medaļām pār krūtīm, bet no mundiera pleciem auga mirdzoši milzu spārni, kā varavīksnes apjosti padebeši. Un tādi pat spārni vizēja arī aiz citu karakungu mugurām, kuri sēdēja zāles kaktos un kaut ko rakstīja milzu grāmatās. Ko jūs te meklējat? Viens no spārnotiem bargi ierunājās, vai prapuska ir? Vai variņu Jānītis atnācis? Jānīša pavadonis tā bailīgi ieminējās un sniedza runātājam Pētera iedoto zīmīti. Jānīšam pavisam paguru sirds, nu pats sāks kliekt un dzīs mūs ārā, kā viņu gad vectēvu izdzinis cēsīs tas vācu komandants viņam iešāvās prātā. Ak, vai variņu Jānis, lielākais no spārnotiem laipni ieminējās, vai tu re, kāds liels jau izaudzis? Nu, labi, labi, bet zini, solīts paliek solīts un līdz lieldienām, lai tu rakstītu kā pats pagasta skrīvērs. Arī to inci tu vairs nenerro, spārnotais nobeidza un paņēma telefona trubiņu. Aparāts stāvēja turpat uz galda. Halo, te štābs, runā Miķelis, savienojiet ar adjutantu. Jā, vai variņu Jānītis atnācis? Jā, ak jau zināms. Klausos. Tuliņ, klausos. Lielais eņģelis nolika taurīti un pamāja kādam no spārnotiem ar roku. Tas uzliec kājās un veda abus ciemiņus tālāk. Tad viņu priekšā atdarījās dimanta durvis, kā neredzamu roku rautas, un pretīm lija gaisma, kas bija spožāka par sauli un maigāka nekā mēnesstars. Zelta tronī sēdēja cilvēks, tērpies purpura mētelī, un pie viņa kājām, kā gūbju pulki, bija salaidušies ķerubi un serāfi. Tronī sēdētāji pieredzēja ērkšķi vainags, un godbijīgi piegājis purpurā tērptajam klātu, lai nobučotu viņa roku, Jānītis redzēja, ka šim cilvēkam bija caurdurtas roku plaukstas un asiņainas rētas sārtoja viņa baso kāju pēdas. Vai tu, kungs, arī bija karā? Jānītis bailīgi ievaicājās. Nē, smaidīdams atbildēja cilvēks purpura mētelī, un viņa smaids bija kā saules elpa un smaidoši pavasaris. Tās ir rētas, kuras mīlestība situsi. Un svētīdams viņš uzlika savas caurdurtās rokas Jānīšam uz galvas. Ej, dēls, mājās! Gan jau tētis drīz būs pie jums atpakaļ. Jānīts juta, ka viņš viesuļātrumā lido lejup. Garausim zibēja zvaigžņu bari, zem kājām, kas sudraba josta vijās putnu ceš. Eņģelis bija pazudis. Tad Jānīti apņēma dziļa tumsa un piepeši kāds iekliedzās tepat blakus. Jānītis izdzird mātes valsi, kurā skanēja asaras un gaviļu prieks. Pēter, beidzot tu esi mājās. Pietrūcies gultā sēdus, Jānītis sāka berzēt miegu no acīm un tad ar vienu lēcienu bija ārā no gultas. Istavas vidū stāvēja viņa tētis, nosarmojušā šinelī un lāsteku pilnām ūsām. Māte bija apķērusies tētim ap kaklu. Vectēvs tikko aizdedzinājis lampu, lika tai virsū cilindri, bet nevarēja trāpīt, no lielas laimes viņam trīcēja rokas. Tad tētis atsvabinājās no mātes rokām un pienāca pie Jānīša. Pacēla to gaisā, un tēva noledojušās ūsas skāra dēla seju un matus. Skaties, nu, kāds liels izaudzis. Nu, ir jau arī laiks, kamēr mēs, puisīt, neesam redzējušies. Vectēvs esot vēlāk teicis, tie bijuši viņa mūžā tie jaukākie Ziemassvētki.
Viņa dēla dēls, kuru visi tagad jau sauc par Jāni Vaivariņu, par Jānīti vēl tikai viņa māte, domā tāpat.